tagad ir 2 naktī, un es esmu augšā, vienkārši nav ko darīt. Un man brāls ennomāja, tā kā es esmu tikai man brā, lielo, ne mazo brā. Un šis video, protams, iznāks, kad es, nezinu, 8, jo man kaut kas telefonā noticis. Piemēram, tā ir to video, kur es tā filmēju pa dienu, izrādās, tas bija vakars. Un, kaut kā man nav nekas nokopība. Un tagad spektafekti būs klāt vēl. Jā. Un es neesmu tik tumšu. Un es iešu sapatīšos, kas naktī jāmācās. Jā. Un man ir 15 superkārbi vienkārši. Abrētencīgi. Lielajiem burtiem mums ir Genadijs. Man nekas nav jāmācās, laikam varbūt nezinu. Nē, kurš datums šis ir. Rīt, redzat, redzat, pagaidi. Tiksimies, kad strādīšu. Bum, bum, redzat, redzat, nekā nav jāmācās. Blin. Redzat, redzat, atpaldies, skatiet, pie laiku komentā. Un tālāk.